Daugavpils universitātē Eiropas prokuratūra kopā ar valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldi viesojās janvārī aizdomu dēļ par iespējamu krāpšanos ar Eiropas Savienības sociālā fonda līdzekļiem. 10 mēnešu laikā paveikts daudz, taču līdz lietas iesniegšanai tiesā jāveic daudzas procedūras, kas prasa nesamērīgi ilgu laiku, stāsta prokurors Gatis Doniks. Mums ir jāklonē vai jātais spoguļa attēli no izņemtajām viedierīcēm, datu nesējiem, tad pat reiz uz doto brīdi gaidīšana ir aptuveni pusgads, lai mēs vispār šīm ierīcēm tiktu klāt un mēs viņus varētu noklonēt un apskatīt. Lietas rūpīgu izskatīšanu saprātīgos termiņos traucē arī tas, ka izmeklētājiem, kurš strādā ar Daugavpils universitātes lietu, jāizmeklē vēl arī citas. Tā situācija, kad viens izmeklētājs strādā ar vairāk nekā ar 3 ekonomiski raksturu lietām gadā, tas ir neadekvāti. Sīkāku informāciju par Daugavpils lietu pagaidām prokurors nesniedz, bet atzīst, ka vissarežģītākā situācija izmeklēšanas kapacitātes ziņā ir divās struktūrās – valsts policijas, krimināla policijas un ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldē. Faktiski ļoti kritiski, dramatiska situācija, kā jau es teicu, veidojas divās iestādēs tieši ar izmeklēšanas un krimināla izlūkošanas kapacitāti. Visvairāk mūsu skatoties no Eiropas skatu punktu satrauc ekonomisko noziegumu apkarošanas valsts policijas kapacitāte, apmēram katram izmeklētājiem ir 25, 30 un nedaudz vairāk kriminālu lietas. Lai lietas līdz tiesai nenonāktu pēc daudziem gadiem, Eiropas prokuratūra vērsusies Tieslietu ministrijā ar lūgumu palīdzēt prokuroram un iespējams arī izveidot īpašu struktūru vienību, kas strādātu tikai ar Eiropas prokuratūras lietām. Tieslietu ministrija LRT Plus rakstiski atbild vēstules saņemta, bet tā kā iekšlietu ministrijā ir vairāk izmeklētāju, tad Tieslietu ministrija cer uz sadarbību, lai citēju stiprinātu spējas ātri un efektīvi izmeklēt, celt apsūdzību un iztiesāt EPO piekrītīgās krimināla lietas citāta beigas. Arī iekšlietu ministrijā norāda, ka uz izmeklētāju trūkumu naudas dēļ. Bieži dzirdam par būtisku atlīdzības iztrūkumu kopumā iekšlietu dienestos, ne tikai izmeklēšanā. Šobrīd visi tie pasākumi manis minētie ir vērsti uz to, lai pirmām kartām apzinātu nepieciešamo finansējumu. Šobrīd valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldē strādā 102 izmeklētāji, trūks 21 izmeklētājs. Operatīvo darbinieku skaits arī ir nepietiekams. Vajadzīgo 123 vietā ir vien 95. Runājot par to, kad Daugavpils universitātes lieta virzīsies uz tiesu, prokurors lēš iespējams gada beigās vai nākamā gada sākumā. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.